No 13. līdz 19. novembrim Latvijā tika fiksēti 2266 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. 30 inficēto Latvijas iedzīvotāju mira. Tādējādi kopš pandēmijas sākuma konstatēti 12102 COVID-19 saslimšanas gadījumi. Miruši 156 Latvijas iedzīvotāji. Kā ziņoja Daugavpils slimnīcas vadītājs Grigorijs Simjonovs, letālie gadījumi tika fiksēti arī Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Ar koronavīrusu klātbūtni mūsu slimnīcā gāja bojā 5 cilvēki. Patiešām no koronavīrusu ar vīrusa pneimoniju mira 2 cilvēki – 56 un 63 gadu vecumā. Šodien no koronavīrusa gāja bojā arī vēl viena daugavpiliete – 74 gadus veca sieviete, nespēja tikt galā ar slimību. Slimnīcā viņa tika nogādāta ļoti smagā stāvoklī. Šobrīd Daugavpils reģionālās slimnīcas infekcijas nodaļas boksos atrodas 49 cilvēki. Kā atzīmē Grigorijs Simjonovs, pēdējā dienu dinamika norāda uz to, ka aizvien biežāk pacienti nokļūst slimnīcā smagā stāvoklī. Ja agrāk bija ne vairāk kā viens vai divi smagi slimi pacienti, tagad tie ir 4-5. Pēdējo dienu tendence norāda uz to, ka pacienti neizmanto ģimenes ārstu pakalpojumus, un tas negatīvi ietekmē to veselības stāvokli. Jo ļoti bieži ir gadījumi, kad būtu iespēja izvairīties no smagiem sarežģījumiem, kuru rezultātā pieauguši darbspējīgi, spēcīgi un veseli vīrieši atrodas ļoti smagā stāvoklī, kādā iepriekš bija tikai seniori. Nav noslēpums, ka vizīte pie ārsta atliekam līdz pēdējām. Covid apstākļos mediķi rekomendē atteikties no šādas prakses. Covid-19 neskādē arī pašus Daugavpils reģionālās slimnīcas darbiniekus. Šobrīd koronavīrus atklāts 40 darbiniekiem. Vairumā gadījumu inficēšanās notika ārpus stacionāra. Runa ir par vidējā līmeņa un zemākā līmeņa personālu. Pagaidām tiekam galā. Globālas problēmas netiek saskatīts. Jā, personāla slodze ir palielinājusies, jā, finansiāli tas rada lielākus tēriņus, papildus piemaksas, virsstundu piemaksas, bet pagaidām mēs tiekam galā. Un nav nepieciešamības ierobežot kādu pakalpojumu sniegšanu. Jāatzīmē, ka šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstējas Covid slimnieki ne tikai no Latgales. Uz šejieni vada inficētos no Jēkabpils, Aizkrauklas, Ogres un citām apdzīvotām vietām. Šajā sakarā boksa paplašināšanas jautājums šādā slimnieku uzņemšanā ir ļoti aktuāls. Bet, kā atzīmē Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs, visi jautājumi šobrīd tiek risināti darba kārtībā. Uz doto brīdi mēs paredzam 100 Covid pacientu uzņemšanu. Nepieciešamības gadījumā mēs varētu uzņemt 150-180 Covid pacientus. Jautājumā ir izstrādāts plāns, un jau nākamajā nedēļā tiks nodrošināta iekšējā pārprofilēšanās uz plaušu slimību un tuberkulozes centra bāzes. Jo tā, kā cenšas ievērot distancēšanos starp pacientiem un izvietot tos individuāli, 1, 2, maksimums 3 cilvēki atrodas ļoti lielos boksos, kas ir izveidoti uz infekciju nodaļas bāzes. Tendence parāda to, ka mūsu izvēlētā stratēģija, ka mēs nesagaidot 50% noslodzi, sākam paplašināt gultas vietu skaitu, mums palīdz izturēt. Gribas ticēt, ka viss mūsu potenciāls, ko mēs šobrīd sagatavojam, nebūs nepieciešams. Vienkārši mēs strādājam nevis uz labvēlīgā plāna, bet gan uz kritisko situāciju plānu izstrādi. Joprojām Daugavpilī turpina slimot gan bērnu, gan pirmskolas izglītības iestādes. Saskaņā ar Daugavpils izglītības pārvaldes datiem šodien attālināta apmācība atrodas 19 pirmskolas izglītības iestāžu grupas. Savukārt uz attālināto apmācību nosūtīts 18 klases. Tie ir no 1. Līdz 6. Klases skolēni no 6 pilsētas skolām. Attālināti mācās 122 skolēni, kuriem epidemiologi piešķiruši kontaktpersonu statusu. Karantīnā atrodas 93 Daugavpils pedagogi un 32 tehniskie darbinieki. Šobrīd koronavīrus ir atklāts 33 skolēniem, 22 pedagogiem un 11 tehniskajiem darbiniekiem. Bērnu dārzos Covid atklāts 8 bērniem, 14 audzinātājiem un 12 tehniskajiem darbiniekiem. Šobrīd Daugavpilī saslimušo skaits ir vairāk nekā 500. Daugavpils pilsētas domas deputāti nobalsoja par grozījumiem pašvaldības saistošajos noteikumos par sociālās palīdzības un pakalpojumu sniegšanu. Tā no 1. Decembra tiks paaugstināts ienākumu slieksnis, no kura iedzīvotāji varēs saņemt maznodrošinātā statusu.
Piemēram, turpmāk mazdrošināto statusu varēs saņemt pilsētnieki, kuru vidējais ienākuma līmenis vienam ģimenes loceklim nepārsniedz 400 eiro. Šodien šī summa ir 344 eiro. Papildus tam daugavpilieši, kas ārkārtējās situācijas apstākļos palikuši bez iztikas līdzekļiem, varēs pretendēt uz pabalstu 150 eiro apmērā un 50 eiro katram bērnam līdz 18 gadu vecumam. Maznodrošinātie varēs saņemt pabalstu medicīnai 165 eiro apmērā, nevis 115 eiro, kā bijis agrāk. Bet gadījumā, ja ar COVID-19 saslimuši vecāki un nav nevienekam pieskatīt bērnu, tad pagaidu aprūpi par viņu uzņemsies bāriņtiesa. Bet ēdināšanas un izmitināšanas izdevumus uzņemsies pašvaldība. Daugavpilī turpinās vidē draudzīgā sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstība. Ir faktiski noslēgusies tramvaja sliežu ceļu pārbūve posmā vienības parādes Sakņu iela, pavisam drīz tiks uzsākti darbi Cietokšņu ielā, kā arī aktīvi tiek plānoti jaunu posmu izbūve, kas ļaus paplašināt tramvaju maršrutu tīklu. Tramvaja sliežu rekonstrukcijas būvdarbi pilsētas centrā ir praktiski pabeigti. Uzstādīti arī tramvaju pieturvietu paviljoni, kuru piegāde bija nedaudz aizkavējusies COVID-19 pandēmijas dēļ. Šī projekta ietvaros, lai uzlabotu projekta sasniedzamos rezultatīvos rādītājus, tiks vēl izbūvētas arī papildus sliežu pārmijas 18. novembra Ventspils ciela krustojumā. Tādējādi tiks nodrošināta tramvaja kustība abos virzienos. Šie darbi plānoti uz nākamā gada pavasari. Tad tie būs pabeigti, tad principā projekta daļā iekrautos posms varēs nodot eksploatācijā. Tuvākajā laikā sāksies būvdarbi projektu otrajā kārtā, kas paredz tramvaja līnijas sliežu ceļu un kontakttīkla pārbūvi Cietokšņu ielas posmā no parādes ielas līdz galapunktam Cietoksnis. Šobrīd otrā stārtas projekta ietvaros jau ir saņemta būvvaldes atzīme par būvdarbu nosacījumu izpildi un būvuzņēmējas akcijas sabiedrībā ACB paņo ar visām atbildīgajām institūcijām būvdarbu veikšanas un satiksmes organizācijas kārtību. Tādējādi plānot, ka tuvāko divu nedēļu laikā tiks uzsāktīt trešā tramvaja maršruta sliežu ceļa pārbūves darbi. 20. novembrī vides komisijas sēdē tika prezentēti risinājumi jaunas tramvaja līnijas izbūvē Vaiņodas ielā, savienojot tramvaja trešā maršruta galapunktu ar Ķīmiķu mikrorajonu. Komisijas locekļi noteica optimālo variantu un nodeva to projektēšanai. Sēdes laikā skatīti arī vairāki konceptuāli risinājumi tramvaja sliežu jauno posmu izbūvei, savienojot pilsētas centru ar jaunās Forštatas mikrorajonu. Šīs ieceras pašlaik ir izstrādes stadijā. Atgādinām, ka šogad uzņēmums Daugavpils satiksmi iepirka arī 8 jaunas City Star tramvajus, kas kursē visos maršrutos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. 20. novembrī tiks pabeigta dokumenta pieņemšana uz divu Daugavpils satiksmes un Daugavpils siltumtīkla pašvaldību uzņēmumu padomes locekļu amatiem. Šis ir trešais mēģinājums izveidot uzņēmumu padomi no augsti kvalificētiem speciālistiem. Saskaņā ar Latvijas likumdošanu padomes locekļu ievēlēšanai tiek izvirzītas ļoti augstas prasības. Tas ir līdzīgas tām, kuras tiek izvirzītas valsts amatpersonām. Diemžēl līdz šim kritērijām nav atbilstoši neviens no pretendentiem, kas ir pieteicies iepriekšējos konkursos. Atgādinām, pirmā konkursa laikā uz padomes locekļu amatiem Daugavpils satiksmē pretendēja 9 cilvēki, bet Daugavpils siltumtīklos tikai 2. Otrā konkursa laikā uz Daugavpils siltumtīkla padomes locekļu amatiem pretendē 10 cilvēki, bet Daugavpils satiksmē 6. Pēc valsts kapitāla tirgus uzraudzības nodaļas vadītāja Jevģēnija Olinova teiktā, saskaņā ar likumu šādus konkursus var veikt neilgākā gadu. Daugavpilī tiks izveidots vēl viens jauns uzņēmums. Šoreiz biznesa projektu īstenos investori no Lietuvas, kuri ceturtdien no izsoles iegādājušies bijušās konservu rūpnīcas teritoriju, kas savulāk atradās Gajoka mikrorajonā. Zemes gabala kopējā platība ir 13620 kvadrātmetri. Tuvākajā nākotnē fabrikas ielā 22 tiks atvērta mēbaļu apvalku šūšanas fabrika. Investīcijas šī projekta realizācijā ir aptuveni 5 miljoni eiro. Nākamajos divos gados tiks izveidotas aptuveni 150 darba vietas.
Ņemot vērā to, ka tehnikas un industriālā dizaina centra izveida Daugavpils cietoksnī norit saskaņā ar grafiku, pilsētas domas deputāti pieņēma lēmumu par šīs kultūras iestādes nodibināšanu. Formāli jaunā iestāde, kurai tuvākajā laikā tiks atrasts vadītājs, uzsāks darbu nākamā gada 1. Janvārī. Savukārt centra atklāšana paredzēta 2022. Gada pavasarī. Būvdarbu pabeigšana paredzēta 2021. Gada augustā, pēc tam tiks veikts iepirkums par eksponātu iekārtošanu un izvietošanu jaunajā iestādē. Pirms tam jāveic daudzpusīgs darbs, kas gulstas uz inženieru arsenāla vadītāja pleciem, kuram nāksies ne tikai pārdomāt ilgtermiņa rīcības plānu, bet arī izveidot darba kontaktu tīklu ar tehnikas kolekcionāriem, muzejiem un izstāžu centriem, senlietu entuziastiem. Turklāt jāsaskaņo finansējuma avoti, iespējas piedalīties projektos, objektu apdrošināšana un virkne citu jautājumu. Darba tiešām tur ir pietiekoši, jā, jo tas ir industriālās tehnikas muzejs, atbilstoši koncepcijai tur lieli apjomi jāveic, jā, jo jāiekārto gan telpas, gan pozīcijas, gan ārā, gan iekštelpas, jā, gan ar kolekcionāriem jārunā, uz kādiem noteikumiem tas viss notiks. Jā, gan mums bija saruna ar arī Aleksandra Vasiļova fondu, pieņemsim, jā, kādā veidā varbūt viņš var iesaistīties. Jā. Arī kafejnīcu, restorānu jautājums, jā, tur teritorijas labiekārtošana arī tālāk, jo šis centrs būs īpatnējs ar to, ka viņš nebūs palaists pilnīgi visa ēka, jā, tikai daļēji, tad jādomā, kā attīstīt arī nākošo korpusu, visu šīs ēkas milzīgās, vairāk nekā 7000 kvadrātmetri, jā, tāpēc darba pietiek. Parasti tā arī dara pašvaldība, jā, ka laicīgi sākt par tiem jautājumiem risināt, lai nesnāk tā, ka celtnieki nodot objektu un tikai tad mēs sākam domāt, kas tad tur būs, ko mēs tur darīsim un tā tālāk. Tehnikas un industriālā dizaina centram ir jānoiet ceļš, kas ir līdzīgs tam, kuru savas tapšanas laikā nācās pārvarēt Marko Rotko mākslas centram. Protams, centra atšķirīgā iezīme būs izstādīto objektu specifika – retro automašīnas, tehnika un instrumenti. Svarīga būs arī sadarbība ar Rīgas motoru muzeju, kuram inženieru arsenāls kļūs nevis par atsevišku filiāli, bet par līdzvērtīgu partneri. Tehnikas centrā darbosies aptuveni 10 līdz 15 cilvēki. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.